Пороти нахуй. Раз. Лятвалась раз. Бац. Катас, бац, врайщертиш. Трой нос, твій соусіс, ну, голос. Фак, умарись. Лабденусь. Чиро, ти сам мала. Бля, пету, открывай, дай-ка. Тих скрывай, каши ты плавал, по текстуре, когда урод скрывай, а твой свой, бля. Spēlējam partu, kad pirmai arī, nu, otrā pusē tur mirstam. Start. Tā. Izveidojam farmu, tā. Default, ja būs tā. Nu. Fermi. Ja. Ok. Fermiņa, bļēt, atskrūvēt. Tā. Fermiņa. Oh, ka knapi varēja atskrūvēt. Kas tu notiek? Oh my god, kad, oh, kad es čiks ir paskā. Tā te ir tutorials. Nu, jā, kā tu pievienoties pie čiks? O, ar šito skrien? Fuck. Ar ko tai čiksai pievienot? Props and land. Fuck. O? Darzu, taisa. Бля, кричи ты, куня, сэмэ. Кавар певе, но ты спетею ступас. Туториал стоит. Капушку стать. Я спил, да что-то миссия. Ладбез, блядь. Visu sellē ratu. Tā, aplēstam. Kā es iegāju? Ko? Kāda aka? Kur ir aka? Kas tur viņa vīra? Oh my god, kā ierbūs! Kas tur nukai? Ai, ka Beņi māķeri. Oh my god, te būs pats gada laika. Kā zināt, kur ir gatavi harvesti? Sausti. Ko? Nu, ka Beņa māķi arī gatavs. Stroti. Tik stubi ar roti! Oj, ka Beņa māķi arī! Krīt un gāžās viss riņķi. Galdi, bļaut, gāžās viss gāžās. Koks tur noplanēja, lai laimi. Es man ir koki jāsavāt, bet es nevaru atrast. Nu, viss arī nemeklēju. A kā pievienoties? Kāda koki? Nu, labi. Kas tev tutoriālā jādā? Nu? Friend, kur ir tu? Es skipoju tutoriālu. Oh my god. A kur ir? Invite rekur ir. A. A mēs neesam draugi stīmāši tajā. Mario, nu ko tu gulies vienmēr un manu spēlēs? Nu, mums Steamā jāizveicina draugu šitiem. Davai aic. Kur to varēja izdarīt? Kas es trīs? Friends? A kā varēja izdarīt? Kā tu saucies? Kā tu saucies? Kas trīs astoņi? Trīs astoņi? Trīs astoņi trīs. Nu, uzveicināju. Tu domā, ka pēc tā var? Ko?
Nē. A kāds tev ir tas kods tev? Kāds tev ir kods? Kā? Kur viņu var paskatīt? Vai profilu? Jā, pie Friends. Cik uzvelc tur uz kases un tad Friends. Vai cīnīt? Atsūtīt Discordā kodu. Друзья. Куда сказка с курьера? Приглашение, друзья. Пога, эл, а как это считай, сел? Гатры, гатры, такое. Рекурир. Окей. Ну. А на канал? Это. Кас? Ко? А кур ману? На у ман не кур. А с не вору ты узацинула. Капац. Кур ко? Найти друга отсюда саву ко. То ли. А что он отшитый? Kāsis man atrodās reizkies savu kodu iet. Atsūt savu kodu. Atsūtīju. Dā, nā. Kāties, kā tas ir. Nu, re, kur ir lapiņas un zastāvās. A kā man, ko man tālāk? Atpisāt savu? Šīs grupu nevar. A ko tagad darīt? Uzspēt tā kā tur uz manis vai kā tur bija un tad tur būs pievienot draugi. Atprāvis, kļūgi ir priglašanie, es nevaru tevi arī uzēt. Atver profilu. Man rāda, ka cipa man nav cipa tādu iespēju vai kaut kas tāds Steam vai kas tur cipa apmeklēt Steam supportu. Nu mēs nevaram šitajā uzēt. Kas jādara? Kāpēc mēs nevaram uzaicināt? Pēc, ka mums jauni tie profili. Kāds sakars? Ai, es eju tad iekšā. Es eju iekšā tajā. Vecējā? Man pie dirsas. Man ar pie dirsas. Tad dirsas man sāģis. Piedirsas man, piedirsas man. Ja aiziet ārā no spēles, karoši gaidat visi mani streams. Tā. Skaties, kas ir cik viegli. Baigi viegli, bļavars jau nevar. Demko jāslūdz arī, tad demko. Īsti. Bļēt, tagad mani nelaiž nākvi. What the fuck, dirsas? Kur, bļēt? Tī mani bija. Nu, kur tas Q kods ir? Mark, neārdi man ārā tur visu. Ko tev vajag spilvenu? Paņem spilvenu. Nē. Segu? Nē, tev ir segamā savā te gultā. Karoči. Together. A, man saglabāsies es prodīšu, tad es mainīju Steam account. Jā. Tas tur viss ir kaut mīzes. Viss savā. Tiešām saglabājās. Tā, kas te notiek? Kas viņš te... Vo! Kokas ar savā veicot? Tu esi iekšā spēlē?
Nē. Par to var prigrūšīt. Paga man vajag saču. Saču vienot. Es domāju, ja tu esi tik tevi invaitot. Nē, invaitot vēl neko. Vēl nes. Kas te karta tev? Mīnes. Es tam vīnogas. Cik te daudz, kas jāsavāc. Es jau aizmirsu, ar kuru kodu stādu. Es te grib kaut ko vispār iet. Visus ko darīju? Kas man te ir tā, ka šitas ir, kur fiks? Fiksu nav? Fiksu nav. Zene. Bikšu, bikšu. Tā, Marija, nu tu būti kumtis uz pēles un uz vada viņai. Tu kļūma, jā. Marija, tu esi traks zēns. Nauda? Man patīk nauda. Nauda? Vai tad? Ir tur nauda? Jā, nīst. Tas ņem naudu nost, es tik tagad ieraudzīju. Kas? Kad uzrod zeni. Ā, ko tad tu tur ieskrējies, āblēt? Kas tas? Jop, tava jau maķi. Šito es arroinos naudu. Aplaistīt arī? Jā. Nē, aplaistīt nerainos naudu, paldies tiem. Šausums, es taču nezināju. A, ko, a, var pārdot kaut kur savus kāpostus vai jā. Ko tu savāc? Kā? Nu, varēs tu kaut kur pārdot. Kur? Nezinu, kaut kur paši pavandies. Tu tak spēlēsi, es jau nesu. Nu, tā, kas ir ieslēšu strīmu. Blin! Ā, savākšana dot naudu. Savāc. Savāc? Pārdot nevar. Tā, kur tas skats nos? Man jau diezgan daudz jau būtu dzīt savu. Es vēl aplaistīju. O, kas te notiek? Gā. Nē. Kāpēc man viņu neķer šitais tas? Nezahvatāju tīgu. Šitai diezgan dārgi ir. Kas tam ir? Poiska ferma. Kus tev fucking daru? Meklējam pantai, man nevajag tevi invaiti. Kāpēc vēl tev zahvatājot šito spēlu? Jā. Yeah. Svinvaitojas. Man nevajag tevi. Man vajag taisīt atģeļinu jokonu. Ko? Man nestrādāja, es nevaru pastrīt. Tu ko jopnulis saka? Ak, dievs! Ko kāds? Kā tu vari pastrīmot?
Es tik nezinu, kas tev tur ir. Kā tev strādā tas Steams? Kā tev strādā tas Steams? Es atkal, es nevaru pierast, ka te nav palikties nakts starp uzrokas zeme un noraujas nauda. Es nevaru pierast, ka te lekti nevar. Es tik spiežu to atsarpi un audzēju uzroku zini. Es nesaprotu, kas te jādara. Tāk spēlēm Farm Torgets. Oh my god, es atkal. Pievienojamies pie Vikas. Kā ir arī? Kas ir iegāja? Ko es esmu bābiets? Paskaties! Čo bābiet? Kā dvīnes esam? Blin! Nahu jām, ka man ir šķi. Kas te jādara? Kas? Jāplēsta šitie sūti? Kā jums aplēsta? Bļēc, divs nereizi atklāja. Dzīves tiepus jādara. A kas šit ir jādara? Kur kā nauda, ko kas? Jā, vienādi. Kas ir šitais? Invertorijs. Jā, citrona. A kas tu ir kveiti, treku kveiti veikals jau? Nedostupna veikals. A ZX udaļīts. Ar kapli. A kas te ir jādara, bļēt? Tu man paskaidri. Tā. A, reku kartē, reku viku rāda. Pagad. Viens. Ir kaut kāds autobusu pieturēt. Te nevar. A, cipatē. Labi. Cipatē ir jāpērk? Tas gabals ir mums. A, kas te par augļiem? Lai jau paska naudu iedod. Āka dot naudu. Es jau zinu. Tavai divīnes strādā. Ko tu kokus rots? Ak, šitos neveik novāc? Tu rādas tāds groziņš, kad viņi ir novācami. A vīnogu sarvomē. Kā ābolu koki? Kas te ir tik daudz ābolu koku un tik maz citrāni? Atkal jālaista. To fucking laistišu. Tad es pēdēju. O, tur tālumā. Tur tālumā ir jāsavāc koks ar augļiem. Kasīts, kas strādā. Te jau ne kasīts, bet kasītiena. Tu zini, ka tu naudu drāsi štādu tērē? Drāsi? Mums zini, cik naudas 3000. Ko? Tas ir mēs? Ko tu čīkst? Tas ir daudz. Ko? Pas, cik tas ir daudz. Tu iztērē tikai... Ak, Dievs! 10 naudas. A, 3K naudas, bļē. Tas te ir āboli? Deku grozi jānolāc kāpusti. Pas, ka izrāva, bļē, kāpusti no tiem. O! I gandrīz uz dirsas. Kas tur? Kāpusti bļeraujās. Kur tu aizvējusi? Kur tu aizvrūki, Soņa? Kur ko visu? Kas tu ir? Kas šitās pa putēm? Ā, reku, ir cipļonak jau visas. A, visu tām bietas vajag jau. Tev ir bietas? Reku, zīves. Ko tu ķer zivis? Tu visas zivs izķēri, Vika. Tu bļed, divi. Viss tām iedo bietas. Jām ir bietas. Iedev. Savāc šitās te gatavos kokus. Kā viņus salas? Ai, es zinu, tagad tu cipa varēsi tālāk pirkt traktoru, jā. Lai visu ar traktoru dārzu sartie. Savācējus visādi. O, atkal es nevaru pierast, ka te nav lekšanas. Un es spiežu atsarpi un man vienmēr uzrokas šitā te.
Un man nerokās. Man nav spējas rakšu. Skrien. Ahojā. Krienam tik dāmītis. Ko tu dāmītēti? A ko te vajag ieslēgt? Gulķus? A man nav nekā, ko ieslēgt. A man ir man šeit. A kā var nopirkt kaut ko? A nauda, bet man šeit, ka man ir. Nevajag šo dārzu sataisīt kopīgi. Kāda kopīgi? Nevar. Man neatpļauj neko darīt. Es tikko runkuļus rauku, vai kas tev? Lo, var jau savāk? Vien, nu varam. Kad es skaistu dāmi, tad ir tā, man? Termējiem. Vec naudu, jāk, mana nauda. Nu, i kā te iesēt, man jau neko neļauj. Tu neesi man atļauj. Kā? Ko es zinu, man dzēstvi nedostupna man. Tu vari sēt visu, es neko nevaru. Tik laisti. Kas kaut ko... No kā atļaut? Kas ļeika esi? Ā, pagaidi. Tagad tā apstājies. Ā, ne, nevaru. Ar ko tu vispār stādi? Es vienkārši uzspiežu šitā lauciņa, un tad tur man atveras. Ar ko tu uzspieži? Ar šiftu, ar tabaru? Ar pelīti! Kreiso, taustiņu. Man neļauj. Man neļauj neko neļauj. Es tik varu laistīt, par lieku, bļet, kaut kur strādā. Nu, tā spēle tāda, tā koisība, ne? Tu esi interesanti ūdens. Ūdens ir bezpiņekšanais. Gadalīgs, ne? Ko tas taurenis tā spīd nosatiņa? Man nekas nav pieejams. Es pat zemi uzrakt nevaru. Nosit to taurenu? Nevaru. Blin. Rauj ārā rūkuļus. Redz, es neko nevaru iesēt, man dziest vai nedastupu. A par ko nedastupu? Es nezinu, kas tev tur ir. Es nevaru groziņu izvēlēt, es nevaru šopingā. Polnusi neko nopirkt. Bet izgaidu to arī jau. Kādu tutoriju, vai tu vajadzēji? Nezinu, znaš. Kā viņu skipnuts var? Iestatīju. Nu, kad tu atveri escape. Nu, i tālāk. Kāk ir? А, ну это сразу. Журнал за задание. Удалить. Хрен ему, зиманная косность. Это так. Знаете, недоступно мне кос. Я еще успею за совин посмотреть. А, творю прошлую игру. Так, добавить. Nevaru es kaut ko tu dari. Kāpēc? Tik par lieku. Nezinu. Man nav edziņa nedastupna. Dzēstva nedastupnas.
Kas tie ir Aika Plenty? Tu, ka nospied Escape, ja? Sādā rāda spēlētāji uzspied uz manību. No. Nevar kaut ko pievienot. No, tagad. Vo, var visu. Vo. Jo. Ar ko jālaisti? Cik jums bieži jālaisti? Visu laiku jā. Vai. Laistam kundītas. Es tikšu tad garlīgs. Pārēj bērnišķīga priekš. Es vienkārši nesaprotam, kas te jādara. Nē, viņa pārāk bērnišķīga priekš mums. Nu nav gan. Ir gan. Nu nav gan. Tu tici man, ka ir bērnišķīga. Nu nav gan. Kur ir traktors? Traktora nav? Mēs varam tu jau ar traktoru gribi darīt? Mēs varam nopirkt šitādā. Par vienu kā. Seiku, kas ir cūstās. Kas tas tāds ir hreņums? Tev es pārdevu. Par dimantiem bija. Ko? Par dimantiem pārdevu to, ko tu novāc. Skaties, kļupt. Kā pārdot? Reku es uztaisīju tirgotu. Aizie pārdot. Ko? Ja tevi... A ko tu viņu uztaisīji? No. Viņš man rāda, pārdot. Ka viņš nav gatavs. Kas nav gatavs? Tirgo tev, ka nav gatavs. Da taņa jaņa tas tu. Ā, viņš 30 sekundes vēl gatavos, es man rādu. Kur tu dimantus dabūji? Es viņu paņemu viņu lietu. Bērnišķīgi. Man ir vajadzīgs novai načālā. Savākt. Salāti jāsavācī. Pēc zaknumu sala. Mums abiem ir tā misija. Mēs divi tā. Vo? Ko vo? Tagad kasīts stādīs ko? Ir atkal šitā te sezona. Tā kliec smuki nevis izmētāt tikai. Smuki liek. Vai tu nesmuki? Tā kielēsat vēl reku te. Ew, nu. Ste, nu? Kā tad te stāv divas tukšas vietas, tu teici smuki ieliec. Ak, dievs. Kamēr tu ieliksi, pusstunda paies. Nu, kas ir? Tas. Marki, izslēdz gaismu, cik to reizes teikt? Krasīt uz vērnišķīgu spēļu, nespēļu. Mozu bebišu spēļu. Tu Markam tādu jāk. Nu, ko tu gribi? Dod Markam viņu spēlēt šo spēļu. Viņš rol kaut. Ko? Nu, reku aizē pārdod jau. Dzirdēji? Pārdot savus interviju. Skaties, ko kas ir vēl var darīt. Zivju dīķi taisu. Tā tev patīk.
mans fishing dīķis. Ko tu te sataisīji? Tak mums jau bija tāds, varēja iet tur taisīt lielāku, nevis te vēl vienu taisīt. Tak mums tāds bija, varēja iet to paplašināt. Viss izmētāts pa visuriem. Vistas ir. Vistas mums arī ir. Aizie pie viņām, tad taisi lielāku. Es nesaprotu, kur ir traktors. Tevi tik pielaiž pie piekļuves, un šis ir kas notiek. Visis ir izmētāti, piecas peļķes ar zivīm. Nevari vienā vietā sataisīt. Jā. Kur tam fišām te? Kur nav iedot viņā? Vistas nosprākušas. Olas es savācu. Vistas dod olas. Vau, wow, tiešām? Jā. Tiešām? Vistas olas kur? Nezinu, vistas dod. Kā viņas olas var? Di-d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 i. Kas tur tā? Visi pievērš uzmanību galvenajai varonei, Viktorija Lapiņas kundzei, un viņai aplausi. Reku, kā tu aplausis, kā viņa strādā. Kā viņa strādā, vēl pievērš. Kur tu atradi aplausus? Vēl. Ko tu, kur tu to samātus izrauji? Čau! Kā man kur ir, tu izrauji no samātus? Kas smauts? Kur tu izrādi viņus? Es ir Nikla. Paskaties, kā es ir kāju daudz. Nikla. Visu. Kur tu izrādi? Es nesaprotu. Nu, es ir nezinu. Nevar izturēt vairs, ka man smieklu nav. Nosbiet 1, 2, 3, 4, 5. Jā, Lorenz. Paldies par uzmanību. Jā, kas ir ciforši? Jā, čau, čau. Jau sasveicinājamies. Ahaha, tik smieklīgi. Ak, Nikna palika. Bitu vai mat? Bitu vai mat? Kas ir visu zinu? Kas ir visu zinu? Ciešu to tevi, ka jāiet uzlikt lādēt nākošo. Zini ko? Nu. Vai. Kas šitajā spēlē ir jādara, es nesaprotu. Tāpāk. Tu prikiņš šorīt bija krusa? Jā. Nu jā, bļet. Bija krusa no rīta, bļet. Tu kārā zini, cik augsts ir tas ir bijis ārā? Viss ir tās silti. Ko? Blīt, ka viņa roka. Nē, viss. Kur tev izskatās? Silti seju uzlikšu lādējas tas tev. Zini kas?
Būs. Man vispār kaut kā šodien negribas spēlēt. Es busiku paspēlēšu, pamācīšos, kas tie ir. Viņš ir interesantāks. Es laikam beigšu spēlēt. Nu, davai, nu, tad lasās. Lasās? Lasās. Lasās. Ai, blēc. Vēlreiz. Nu, met mani ārā. Lasās. Kā mums vārti tikai kratās? Nevaru izturēt. Boša mārķi. Lāsās. Labi, davai, lāsās. Aplausi visiem studijā, Viktorija labi. Kikoju tevi laukā ar kāju. Kas spēru? Kabeņi maķeri? Kas skatījās? Lāsās. Būsu simulātoru. Tā, kaut kādā tad esmu bērniši.